Tēte un māmuks dzīvo laukos, meža mājās. Kādu dienu tēte mājās pārved skeletu, kurš ir devies pensijā un bijis plasmasas mācību līdzeklis anatomijas stundām. Īsumā tāds ir režisora Jāņa Znotiņa jauniestudējuma skeleta Juhana Gaitas sižets. Debijai Leļu teātrī režisors vēlējies vizuālu izrādi un izvēle apstājusies pie igauņu rakstnieces Trīnu Lānes pērn latviski izdotās grāmatas skeleta Juhana Gaitas. Šis tēls skelets bija tik ļoti spilgts, un tik daudz nozīmīgs tajā stāstā tieši par tādu pieņemšanu, ka man liekas, ka viņš nolasās gan bērniem, gan pieaugušiem. Man vienmēr ir bijis svarīgi, ka izrādes ir arī domātas arī pieaugušiem, ne tikai bērniem, bet ka tas ir tāds ģimenes notikums, kur kopā mēs noskatāmies, katrs paņemam sev paņemamo. Un pēc tam kopā mēs to pārunājam. Izrādē praktiski nav teksta, un raudzīt skeleta Juhana pirmās skatuves gaitas no Igaunijas bija ieradusies arī grāmatas autore ar ģimeni. Mani pārsteidz šī skatuves versija, jo tā bija ļoti koncentrēta tieši uz vecvecāku savstarpējām attiecībām. Bet man tas patika. Kad rakstīju šo grāmatu, jau mani varoņu prototipi bija diezgan dūli igauņu vecīši, bet latviešu izpildījumā tie ir vēl dūlāki. Izrāde bija diezgan traka. Es šo grāmatu uzrakstīju, lai cilvēkiem pateiktu, ka ik viens, jo sevišķi veci un jauni cilvēki, ir pelnījuši nepieradinātu dzīvi. Un domāju, ka tikko redzētais bija par to. Iestudējums runā arī par prasmi atrast līdzsvaru un spēju rūpēties vienam par otru. Mums jau no pirmajām dienām sadalījās intereses, ka tētuks pārstāv pilsētu un māmuks pārstāv mežiņu. Un tad izrādes laikā skatījāmies, kā var apvienot mežu ar pilsētu. Man kā pieaugušiem ļoti patika izrāde, jo izrādās, ka arī bez vārdiem var pateikt ļoti, ļoti daudz. Man visvairāk patika, kad bija pazudušas ķermeņa daļas un tad meklēja. Mēs sapratām, ka viņš nav dzīvs, ka tur viņu vada tie aktieri. Man likās, ka Johannes būs, ka viņš tā kustēsies, bet viņš īstenībā nekustējās. Man ļoti patika tas, ka šeit nebija vārdu, un kad varēja saprast visu valodu cilvēku. Man ļoti, ļoti patika, kā aktieri lēlēm darbojās. Starp lieliem un maziem skatītājiem bija arī Zane Brikmane, Oto Ailts, Latvijas televīzija.